Šie ir vārdi, kas ir domāti dzīvniekiem, lai viņi varētu izkļūt no šosei nožogojušās teritorijas. Ar ķermeni pastumjot vārtus, dzīvnieks tos atver uz meža pusi, tomēr nereti dzīvnieki panikā apjūk un paliek uz ceļa. Bija jau vakars kaut kādi 11 laikam, un jā, vienkārši skrēja lapsa, un viņa tur tālāk, tā, ka tie norobežojumi ir tie betoni, un viņa skrēja tieši no vienas puses uz otru, un viņa netiek prom no tā ceļa. Un, nu, es braucu aiz muguras, es jau viņu apkārt nevarēju apbraukt, jo nu, viņa skraida man priekšu visu laiku. Un pēdējā brīdī, ko viņa tur pa vidu pārleca pāri, un otrā pusē brauca fūra, un tas arī bija viss, jā. Jānis šo ceļu posmu izmanto bieži, tāpēc dzīvniekus pamanīs nereiz vien. Viņš uzskata, ka ir jādomā vēl citi risinājumi. Trauksmi par dzīvnieku notriekšanu ceļ arī dzīvnieku patversme Ulubela. Mūs izsauca uz stirniņu, kas vairākas dienas nevar izkļūt no šīta nožogotās daļas, kas ir drusī mazāk kā 20 km. Bija arī tādī pašā dienā, diemžēl, nobraukt suns, un mēs uzskatījām par savu pienākumu informēt sabiedrību. Organizācija bieži pēdējā laikā saņem zvanus ar lūgumu palīdzēt tieši šajā posmā cietušajiem dzīvniekiem, un tāpēc aicina atbildīgos situāciju risināt. Ceļa uzturēšana nodrošina pats būvētājs uzņēmums Ķekavas ABT. Tā vadītājs norāda, jo projektēšanas laikā tika ņemtas vērā citu valstu pieredzes, kā arī ietekmes uz vidi novērojums un tika runāts arī ar medniekiem. Protams, jāņem vērā situācija, ka dzīvnieku populācijas mainās un viņa migrācijas ceļi mainās. Runājot ar mednieku organizācijām, tad konkrēti stirnu skaits ir būtiski palielinājies. Ja, piemēram, meža cūkas ir samazinājušās, jo bija tur cūku mērs un viņas tika masveidā izšautas, ja, tad stirnas savukārt ir būtiski savairojušās. Un varbūt tas arī tas iemesls, kāpēc tā kustība šobrīd ir intensīvāka. Uzņēmējs norāda, ka šobrīd veic konsultācijas ar Zemkopības ministriju un dzīvnieku aizsardzības organizācijām, lai izprastu to, ko darīt, lai mazinātu dzīvnieku nonākšanu uz ceļa. Tādas ļoti efektīvas metodes attiecībā uz dzīvnieku aizbaidīšanu nav, jo stirnas ir nesot visai gudri dzīvnieki, ar viņām sarunāt neko nevar. Var mēģināt izvietot, teiksim, žoga galā kaut kādus pīkstuļus, ja, kas tā kā rada nepatīkamas skaņas, kas atbaida šos dzīvniekus. 27 km garajā posmā uzstādīti vairāk nekā 50 vārti. Visa žoga uzstādīšana būvniekam izmaksāja aptuveni 600 000 eiro, taču uzņēmējs ir gatavs investēt vēl. Statistika liecina, pusotra mēneša laikā uz Ķekavas apveceļa ir cietušas 5 stirnas, 2 lapsas un vēl citi dzīvnieki. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.